Katru gadu Daugavpils sporta skolas hokeja nodaļas audzēkņi piedalās Latvijas sacensībās dažāda vecuma grupās, taču pēdējos gadus sportisti nevar iepriecināt ar augstiem rezultātiem. Šī sezona bija veiksmīgāka. Jaunie U14 hokeisti ieņēma 3. vietu Latvijas čempionātā, pārspēlējot titulētākos pretiniekus Lido un Dinamo 02. Kopumā čempionātā piedalījās 20 komandas. Savu komandu ļoti liela treneris Juris Agureikins. Pēc viņa sacītā iegūtā bronzas medaļa mūsu hokeistiem ir zelta medaļas vērtībā. Uz šodienu grupa U14 trenējās 23 hokeisti, un visi vēlas kļūt par profesionāliem spēlētājiem. Bērni netaupa spēkus un ar pilnu atdevi pavada katru treniņu un spēli. Tagad ir sākusies jaunās hokeja grupas reģistrācija, un tiek gaidīti bērni jau no 3 gadu vecumā. Daudzus vecākus baida, ka tas var būt maksas pakalpojums. Te nu darām zināmu, ka treniņi ir bez maksas. Turklāt ar nepieciešamo ekipējumu nodrošina skola. Jaunāko grupu trenēs U14 komandas otrais treneris Igors Marcišovs. Šajās brīvdienās mūsu komanda piedalīsies starptautiskajā turnīrā Tallinā. Pēc turnīra tiks pārskatīts treniņu grafiks un tiks palielināts treniņu skaits.